Re! Viss ēters ir te! Šī brīža situācijā ģimenes locekļi lielu daļu laika pavada viens otru kompānijā, taču ilgtermiņā šāda kopā būšana no vecākiem var prasīt daudz lielāku emocionālo stabilitāti, spēju pielāgoties un ievērot dienas ritmu pārplānošanu. Kā neapjukt daudzo pienākumu gūzmā un saglabāt vēsu prātu? To jautāsim psiholoģei Vitai Jurševskai. Labrīt! Labrīt! Daudzām ģimenēm šis ir pārbaudījumu laiks. Līdzās darba pienākumiem jāpalīdz bērniem attālinātajās mācībās, jābūt kopā, jānodrošina uzmanība, nekur neizpaliek arī ikdienas mājas darbi. Protams, šo sarakstu varētu turpināt un turpināt. Kā jūs teiktu, kā šos daudzos pienākumus vislabāk sabalansēt? Kas mums vajadzētu, būt mierīgiem pašiem, mums vajadzētu, lai mierīgi ir mūsu bērni. Un jo mierīgāks ir bērns, jo mierīgāk ir vecāki. Jo mierīgāk ir vecāki, jo mierīgāks ir bērns. Un šis ir laiks, kad mēs esam spiesti, tā kā spiestā kārtā nomierināties un vienkāršot savu dzīvi. Un ļoti daudz mēs dzirdam tā kā padomus, ko teikt bērniem. Ja? Bet pirmais ar tādām vienkāršām lietām, mēs ar četriem punktiem parunāt. Ja? Un pats vienkāršākais, pirmais, ar ko mums vajadzētu sākt, ir tā kā vienkāršot vidi, kurā mēs esam, jo bērns nav tikai verbāli, viņš neuztver, viņš uztver arī neverbāli. Ja viņš ir kā sūklītis, kā mastāts uztvers orgāns, kas uztver visu, kas notiek apkārt. Un tā tad kādā vidē viņš atrodas? Un mums vajadzētu tā kā sakārtot. Es nesaku, ka obligāti ir jābūt pilnīgai tīrībai, ja? Bet kārtīga bērna vide, bērna istaba. Un vajadzētu, tas atslēgas vārds vienkāršot. Ja? Vienkāršot, ir pētījumi, kad bērniem ir ap 150 mantiņām, rotaļlietām istabā. Viņas tā kā mazināt, novākt, lai nav ārēji lieki kairinātāji, lai bērns tā tad atrodoties savā vidē, redz, ka tur ir kārtība, kārtība dod mieru. Un ja bērnam ir miers, viņš necenšās tā kā tramdīt vecākus, prasīt viņu uzmanību, ja, tā kā niķoties. Ja. Viņš dabūn mieru un dabūn tā kā skaidru savu saprāt, jo saka, kad bērnam nav slikta uzvedība, bērns var būt dezorientēts. Tikam galā ar vidi arī pieaugušie, arī mēs kā vecāki. Ja, šajā laikā, ja mēs nevaram, mums ir sajūta, tā jau arī ir, mēs nevaram kontrolēt pasauli, mēs nevaram kontrolēt, kas notiek pasaulē, tad tas, ko mēs varam kontrolēt, ir sava māja, sava vide. Ja? Un kārtīga vide bērnam dod daudz vairāk signālu, kad viss ir mierā, viss ir kārtībā un mēs kontrolējam situāciju nekā vārdi. Ja? Tad pirmais tā būtu vide. Jā, es varu turpināt. Mēs, protams, varam uzdot papildotām, jo skaidrs, ka vide ir svarīga. Tad tie pienākumi tiek darīti. Kādam vecākam pienākums sanāk veikt labāk, kādam varbūt mazāka labāk. Arī bērni, protams, ir dažādi. Un ja kaut kas nesanāk, kā šādos brīžos nenolaist rokas šajās situācijās? Tā kā vecākiem, ja nesanāk, jā? Tas būtu arī tāds, ka viens no punktiem, kad mums iepriekš mums bija ļoti saplānota dzīve, pārplānota. Bija mācības, bija pulciņi, bija sports, bija muzikas skola, bija vakara uzdevumi, bija vakariņas. Mums bija ļoti ātrs temps un saplānots. Jā, un mums bija sajūta, ka viss sanāk, mēs visu kontrolējam. Un tā ir atkal tas atslēgas vārds vienkāršot. Mums nav jācenšās uztaisīt to copy-paste tādu dzīvi, kāda bija iepriekš. Mums ir, tā kā viņa apstādināta, mums ir vienkāršot un
nu, nepārmest sev, pieņemt. Tad, kad vecāks pats pieņems, ka mājā ir cits ritms, bērns var garlaikoties, atslēgas vārds ir garlaikoties, un man nav viņš jāizklaidē 24 stundas dienā, un man nav, nu, tā kā, es esmu galvenais, vecāks ir galvenais, es esmu noteicējis. Bērnam ir jājūt, nu, kā saka, sava vieta sistēmā. Galvenais ir vecāks, ja? Bet sajūta, nu, kad es netieku galā, nu, ir cita dzīve, ir cits ritms. Un, nu, es ļaujos, es pielāgojos un es ļauju, kad bērns pielāgojās. Ja? Nu, tā doma tāda, kad, teiksim, bērns saka, man ir garlaicīgi, es, nu, tā dezorientācija, es nezinu, ko darīt, tad ir pētījumi, kad 30 minūtes bērns tā kā var izjust šo garlaicību. Bet mums nav jāiesaistās, mums nav jāmēģina viņam piedāvāt un darīt kaut ko kopā, bet mums ir jāļauj, nu, tad garlaikojies. Ja, un pavērojam viņa ķermeni, kad īstenībā ķermenis ir atslābis, viņam izdalās pienskābe un viņš nomierinās. Un pēc 30 minūtēm attīstās, sāk attīstīties viņa radošums, ja, lai viņš domā pats, kā viņš sevi tā kā nodarbinās, kā viņš... Nu, jā, kā viņš pavadīs laiku. Kā jūs teiktu, vai šis var būt tas brīdis, kad bērniem uzticēt arī kaut kādus jaunus pienākumus, kas, teiksim, pirms šī režīma nemaz nav bijuši, nu, kaut kā tās, protams, atbilstoši vecumam tās atbildības jomas sadalīt, un kura ir tā robeža? Nu, ko tad vecāki joprojām dara paši un ko, piemēram, var likt darīt bērnam? Tas ir, jūs pati pareizi pateicāt, atbilstoši vecumposmam. Tas, nu, tā kā kritērijs ir nedari neko, ko bērns var izdarīt pats. Ja? Un skatoties pēc vecumposma, mēs esam runājusi, un tā māmiņa saka, jo doma ir tāda, izjūti sekas un tad padomā pats, nu, tad vajag vai nevajag mums mazgāt trauks, ja, piemēram, jo sekas ir, nu, nezinu, piemēram, nedēļa nemazgāta trauki, ja, un tad kā paliek māja, mums beigās nav no kā ēst, ja, un vien māmiņa teica, nu, tad jau es arī nemainīšu pamperi bērnam, lai izjūtu sekas, ja, tad skatāmies pēc vecumposma, ko bērns var izdarīt un ko nevar, ja, nu, tā robeža būtu, ja, un līdz, ko es saprotu, ka var, tad es paceļu rokas un pasaku, nē, es nevaru. Teiciens ir, kad aiz katra slinka bērna stāv ļoti čakla mamma. Aiz katra bērna, kurš nevar savākt savas lietas un nezin, ko viņš grib, stāv vecāki, kuri ļoti čakli var savākt un kuriem ir skaidrs, kas bērnam ir jāgrib. Ja? Nu, mēs paliekam slinkāki, mēs paliekam, nu, tā kā nevarīgāki, nu, tad tas tā kā pāriet uz bērnu. Ja? Kad viņš sāk mosties, sāk attīstīt savu radošumu un sāk domāt, nu ko darīt. Jā, šie pienākumi it kā tiek sadalīti, bet noteikti, nu, pastāv spriedze gan vecāku un gan bērnu starpā. Nu, jums kā psiholoģei, kādi tie novērojumi ikdienā? Šī spriedze palielinās pandēmijas laikā? Jā, jebkuras pārmaiņas rada spriedze un trauksmi, jebkuras, un tās mums ir milzīgas pārmaiņas. Un nu, es, nu, tāda mana filozofija, mana doma, es bieži klausos un dzirdu, kad saka, pacietīsim, nu, tas pāries, būsim pacietīgi, ja, un tā kā gaidīsim, kad tas pāries, nu, es teiktu, mums nevajag neko ciest, mums, jo mēs ātrāk pieņemam, nu, jā, atslēgas vārds pieņemšana, pielāgošanās, kad tagad dzīve ir šāda, un tagad mēs dzīvojam tā, tad, nu, ja mēs pieņemam, tad spriedze mazinās, spriedze ir tik ilga, kamēr mēs nepieņemam, un tā kā dzīvojam trauksmē, kad atgriezīsies tā, kā bija, un esam tā kā tādā gaidīšanas režīmā, ja, ka mēs gaidam, mums nav jāgaida, tā ir mūsu dzīve tagad, nu, šī ir katra diena, ko mēs izdzīvojam, un man nav jācieš un nav jāgaida. Jā, tas viens no punktiem bija, ja es izveidoju citu dienas plānu, es izveidoju citus rituālus, nu, kas atkal dod mieru, ja, un sajūtu, kad viss ir kārtībā. Nu, savu plānu, kā mēs ceļamies, cik kā mēs mācamies, kā mēs strādājam, kāda ir pienākumi, jā, pārdalu
pienākumus un dzīvoju. Tā ir mana dzīve. Es negaidu un es neciešu. Jā, vēl pavisam noslēgumā, zinu, jūs sākumā teicāt, ir nu, tādi tie četri universālie punkti. Jā. Vai jūs varat vienā divos vārdos vienkārši uzskaitīt tos četrus tā, lai mums saliekat tas plāniņš kopā, nu kā tāds universālais padoms šim laikam? Es neuzņemtos, ka tas ir universālais padoms. tā tad vide, nu, telpa, kurā atrodamies, mēs kārtība dod mieru, drošību, ja, un sajūta, ka es kontrolēju. Otrais punkts ir rituāli, dienas plāns. Ja, ja rituāli, kas atkārtojās, dod bērnam sajūtu, kad ir miers, ir drošība. Ja. Trešais punkts ir tā tad bērna garlaicība, kuru mēs pieņemam, ka tas ir normāli, tas ir okay. Mēs varam teikt, mēs brīnamies, o, tev garlaicīgi, cik interesanti, ja? Un 30 minūtes nedarām neko, lai bērns mostās. Šis ir laiks, kad viņš beidzot tiek pie savu radošumu, pie savas kreativitātes, ja? Attīsta. Un ceturtā lieta, ko mēs neprinām, bet īsumā, tā ir filtrē informācija, ko es runāju. Ja? Vai tā ir vajadzīga, vai tā ir droša, vai tā ir... patiesa, kāda informācija es runāju mājās. Ja? Tātad īsts teikums būtu bērnu klātbūtnē runāt. Mūsu valstī ir izglītoti, ir ļoti labi mediķi, ir slimnīcas nodrošinātas un nu, mēs ar visu tiksim galā. Mediķi ar visu tiks galā. Būs labi. Ja, tātad, un pašiem vecākiem, ja, tātad, ka, cik mēs skatāmies ziņas, cik mēs to apspriežam, ja, jo doma ir tāda, ka katras ziņas mums rada nedaudz trauksmi, ja mums ir trauksme, mums izdalās stresa hormons kortizols, un ja mēs bieži dienā to skatāmies, tad dienas beigās mēs jau peldam tajā kortizolā, ja, tātad paši dozējam ziņas, televīziju, internetu un domājam, kādu es radu vidi ar savu informāciju, ko es tajā ienesu.